Labrīt. Jāni, kas ir uzņēmīgs jaunietis šodien? Varbūt tāds jautājums uzreiz. Uzņēmīgs jaunietis tas, kurš spēj radīt lietas, novest tās lietas līdz galam, kuram ir idejas un ambīcijas. Tas šķiet ir svarīgākais šobrīd jaunajiem skolāniem, uzņēmējiem, būt uzņēmīgiem tieši vairāk uz tādu ideju radīšanu, ģenerēšanu un, protams, to spēju arī īstenot. Jautājums varbūt, kas drusku no, nevis iet uzreiz tajā svētajā virzienā par to, ka ambīcijas ir svarīgas, bet drusku varbūt kontrastē to, vai ir balanss, jūsuprāt, Latvijā šobrīd starp to ambiciozitāti un ideju ģenerēšanu un to, nu, teiksim, vienkārši eksaktoja jebkādu veidu zinātņu segumu, kas tomēr ir neizbēgami vajadzīgs, lai jebkādu ideju kvalificētu un kvalitatīvi varētu virzīt un novest līdz galam. Tieši izglītības posmā, es domāju, jūs to nekādā veidā pat nepretnostatītu, jo uzņēmīgi vai šie radošie jaunieši nav tie, kuri gluži nemācās fiziku vai nemācās ķīmiju. Tieši otrādi tā uzņēmība rodas tajos skolānos, kuros tomēr ir tā pamatzināšanas, tai skaitā egzaktajā jomā, un tas ir tas, uz ko mēs ļoti strādājam. Likt skolēniem saskatīt idejas tajā jomā, kur viņiem ir pastiprināts zināšanas. Un mēs zinām, ka uzņēmējdarbība ar augstu pievienoto vērtību ir tieši balstīta uz tehnoloģijām, un tehnoloģija pamatā ir zināšanas egzaktajās jomās. Līdz ar to tas ir nekādā veidā nepretnostatīt. Bez tām arī nekur nevar iztikt. Bez tām nekur nevar iztikt, un arī radoši šie skolēni, kuriem varbūt ir tā ideja, viņam ir komandā vajadzīga tā zināšana bāze, un tas nozīmē, ka viņiem ir jāspēj piesaistīt cilvēki, kuriem ir zināšanas tajā jomā. Mm-hmm. Martin, kā jūs teiktu, kas ir tas, kas mūsdienu jauniešiem varbūt liek ātrāk izkāpt no tām bezrūpīgās jaunības kurpēm un tiešām iekāpt jau tādā nu, profesionālajā pieaugušu cilvēka dzīvē un tos sapņus mēģināt pārvērst kaut kam itaustāmā? Jā, nu, tas stāsts. Katram jau droši vien ir citādāks, kā viņi izkāps no tā ārā, bet nu, pamatā tā uzņēmība, tā gribēšana kaut kādā veidā palīdzēt un izmainīt esošo vidi un palīdzēt savai sabiedrībai, tas ir ļoti, tas drives, tas ir ļoti svarīga lieta, lai realizētu to soļus un patiesībā spartu soļus tālāk. Kas bija tā jūsu motivācija? Un varbūt īsti arī tiešām pastāstiet par savu uzņēmumu, ko tas veido, kā komanda pie kā strādā? Jā, varbūt par mūsu sākumu. Patiesībā arī es piedalījos aktīvu skolānu mācību uzņēmumos, jau bērnībā. Un mūsu pirmais skolānu mācību uzņēmums patiesībā sāku kopā ar savu šodienas co-founderu Edgaru. Un mēs taisījām, bija SMF klucītis. Un mēs no sākuma ļoti gudri vienkārši centāmies pārdot mūsu darbmācības mājasdarbus. Tā kā mēģinājām nošaut divus zaķus ar vienu akmeni vai ar vienu šāvienu. Un tur sākās tāda mūsu pieredze. Pēc tam mēs taisījām puķu podiņus un dažādas lietas. Tāds viss mums sākās. Un arī, protams, es ļoti daudz, arī mans sensītis, mans paps, bērnībā man nolika mani tirgus placī, un man bija jātirgo dzīves vistas. Tas jau arī zinām, man mērā piespiedu mehānisms, kas varbūt beigās arī ievirza kaut kādā vēlmi domāšanā pašam skatienes. Jā, pilnīgi noteikti, un jau no pašā agra vecuma tu sajūti to garšu, ko tas nozīmē uzņemties atbildību par biznesu, ko tas nozīmē plānot, ko tas nozīmē nodot vērtību cilvēkiem, palīdzēt viņiem un menedžēt to biznesu. Jā, un tu sajūti to droši vien, ka biznes noteikti nav priekš pilnīgi katra cilvēka, bet tas ir priekš ļoti daudziem un ir svarīgi, lai šajā vecumā jaunieši, lai viņiem ir tā iespēja uzķert to, vai ir viņos iekšā Steve Jobs un Elon Musk vai arī nav. Jāni, šī gada konference, kāda tad tā būs, ja mēs ieskicējam kopēju ainu, lektori vai runā, kā pareizi to teikt, runātāji, iedvesmotāji, kas viņi būs, cik plašu
darbības profesionāla joma aptver? Mums būs kopā vairāk kā 20 runātāji. Katrs runātājs uztaisnē vairāk kā 15 minūtes. Un šogad mēs esam sadalījuši, protams, inovāciju tehnoloģiju uzņēmumos, tāpat radošajā sfērā. Un inovāciju tehnoloģiju uzņēmumos, piemēram, mums ir Supplify, kuri ir jaunais viens no veiksmīgākajiem startupiem Latvijā. 3 gadu laikā jau ir apgrozījuši 10 miljonus eiro. Tāpat mums būs Global Wolf Motors, kuri no drifta sapni par pasaules drifta arēnām šobrīd veido elektro bezceļa skūterus, kuri tiek piegādāti ar Ukrainai tieši pat kara vajadzībām. Tāpat mums būs Latvijā plaši un pasaulē zināmā Lotte Tīsenkofa no Madara Cosmetics, kur stāstīs tieši jau par savu pieredzi, kā viņa nokļuva līdz starptautiskam uzņēmumam. No radošās sfēras mums būs, protams, mūsu Latvijas šī brīža veiksmīgākais muziķis Dons, tāpat Jana Kalgājeva, kura šobrīd gan dzīvo Berlīnē, speciāli lido šeit. Viņa ir grima mākslinieca, kura strādā ar tādiem pasaules zīmoliem kā Dior, Yves Saint Laurent, Nike un daudziem citiem. Tāpat sociālo tīklu influenceris Niklaus Mičuls, kurš ir iemīļots tieši jauniešu arī auditorijai, stāstīs, kā arī sociālo tīklu biznesu var būt veiksmīgs. Un tāpat, protams, Gravity Team, kuri vienas dienas laikā spēja apgrozīt pat pasaules kriptovalūtu 1% tirgus pareizi. Un tie ir bāzēti Latvijā veidot uzņēmumi, kuri ir sasnieguši starptautiskas virsotnes. Arī par ambīcijām mums būs Olga Kotova, kur ir pirmā sieviete Baltijā, kur ir uzkāpus Everestā. Un par saviem piedzīvojumiem un mērķiem, un šobrīd viņi strādā bankā. Un paralēli arī šiem visiem runātājiem mums būs stendi no sadarbības partneriem, klinču kāpšanas siena, jaunāko tehnoloģiju demonstrējumi, mākslīgā intelekta parauga demonstrējumi. Tur būs tas, es saprotu, notiek nedēļa, tas viss, pasākums. Tāda sajūta ir nedēļa, bet nē, tas notiek vienu dienu. Un jāsaka godīgi, ka sadarbībā ar tieši Latvijas investīciju attīstības aģentūru, ar kuru mēs šo te kopā arī organizējam, mēs spējam to dienu nodrošināt tik piepildītu, ka ik viens jaunietis, kurš ir šajā konferencē, viņš dosies mājās, radīs ideju, iegūs iedvesmu un tālāk noteikti mēs viņu redzēsim mācību uzņēmumos, līderprogrammā un citās programmās. Mārtiņ, jūs savās 15 minūtēs, kā jums šķiet, nu kas ir tas svarīgākais, ko iedot, ko pateikt īsumā, protams? Jā, nu, galvenais, man liekas, ir tas, ka cilvēki saprot, ka tas, ka svarīgākais ir, lai tev ir pārliecība un lai tev ir mērķtiecība. Tev nav jābūt pašam gudrākajam un tev nav jābūt pašam spicākajam un bagātākajam. Uzņēmējdarbība, tas ir par drosmi uzdrīkstēties un par patiesu vienkārši darīšanu. Ir vienkārši jāsāk darīt lietas un laikam gribu nodot to ziņu cilvēkiem, jauniešiem, kas atnāks un mēģinās arī realizēt sevi uzņēmējdarbībā. Jā, pēdējā lietiņa, kas vēl jāizdara, lai varētu paspēt ielikt vilcienā? Jo es saprotu, vēl var, jā? Ļoti ātri ir jāreģistrējas. Mums ir jau šobrīd oficiāli vairāk kā 6500 reģistrēto dalībnieku. Mēs esam runājuši ar tehniskajiem kolēģiem, kad mēs varētu palielināt kapacitāti līdz 7000. Tas nozīmē, ka ir pēdējās 500 vietas, nu, kuras, es domāju, šīs dienas laikā arī strauji pildīsies. Tā kā ir jāreģistrējas. Vai skolotājiem jāpiesaka grupas, vai skolēniem individuāli ir jāreģistrējas, ja latvija.lv var atrast visu nepieciešamo informāciju, lai iegūtu šo te superīgo pieredzi konferencē. Droši vien tātad pēc uzdrīksties uzvarēt tās mirkļbirkas vai nosaukumu. Jā, tieši tā, tur uzreiz ieejot lapā, uzreiz redzams.